Охуительный батон. Эу, MX Latvia, Дейл. Ну, саки, турчао, висим, ар jums ir MX Latvia? Чао, висим, ар jums ir MX Latvia? Бля, гандрич, ну. Стасти. Иду подзертис. Ту гриби рум? Виски, кол? Виски ар кол. Даб ман камер. Stāsti, ko mēs tagad darām? Sveiki, tagad mēs filmēsim Artūra ceļu uz redu, sešimtsnieku tādu. Sešimtsnieku, pareizi? Sešimtsnieku. 1, 2, 3. 3, 2, 1, 4, hero. Un sāksim mēs ar to, ka Artūrs nopirka malaguti pa 5 soķiem un grib pārdot pa 2. Russian business. Došu. Nē, dai. Ot no šeinas viņa baigi smuki tā stāv. Vot kamēr tu nepienāci pie smuki. Tā, un šito, viņš gribēja viņu bez plasmasam tirgot, bet es saku, nu, jūs jau zinat, man ir saprašana par tādiem dēlam, ka vajag viņu salikt kopā, izmazgāt, un tad būs tev cena. Ā, šitais ir tāds līfans. Vai skatāmies pirmo reizi pa MX Latvijā vēsturī, kā Arturs kaut ko normāli dara nopietni. Nu, kā Daņīgs blakus, jo parasti viņš tāds skučnīgs cilvēks. Kā es arī balu? Nelamājies, tas nav smuk. Ā, atvainojies. Es pateiktu, kam tu piedošanu prasīsi. Kam? Tur tā lieta, ka nav kam. Kroč, ja jums vajag F12, ideālā stāvoklī, celka. Gan jau viņš pārdos, jau būs, kad vidžiks izies. Jā, jo, nu, cena ļoti laba. Bet, ja nē, es savu numuru telefonu atstāšu aprakstā. Priduraks. Un jūs varēsiet nopirkt tikai pa 200 eiro. Iedomies, tu paliksi... Parakstāmi doki. Lai saliktu vai... Ieguldīt 20 eiro maksimums. Un viss. 220. Un jūs varēsiet atbraukt vasarā pie manis un pateikt, redzi, tu, loh, MX Latvijā nevarēji salikt. Es saliku un tagad rauju ratā. Kaut kā tā. Ar sešimtsnieku. Tā. Un es tikmēr braukšu sešimtsnieku un huj, jūs pimpi sūkāsiet, bļēt. Un tu priduraks, kā tu ar viņiem runā? Uš nahuj. Man... Nu, ne visi, tikai tie, bļa, sīkie dauņi, nahuj, kas man, bļa, katru dienu raksta, bļa, kad jauns video. Bļa. A kāds jauni, kad jauns video? Šodien iznāca. Es piecēlos, bļa, 4 vakarā. Vidīgs bija 4 vakarā. Šodien ir 3. Janvārs. Mivši. Interesanti, mēs vēl dzīvi būsim. Kad? 3. Janvāra. Es domāju, ka nē. Pēc pirmajai neizdivosi, jā? Pults. Man... Viņu vajadzēja izlaist tā, bet... Es kaut ko uzspiedu. Ko es tev uzspiedu? Pisdā tevi. Es kaut ko uzspiedu. Man puku. A tā. Uj, prasīšu. Un tā turpinājums pagāja kopš pirmajā kadra... Mētinēs Artura numuriņu iedot. Karoč, pagāja 10 sekundes. Es jūs iztrīju tikko. Jā, un skaties, viņi Toyota neredzēja taču. Toyota? Ar mūziku. Nē. Man liekas, ka redzēja. Karoči, bija man Toyota ar mūziku uz 1000 eiro. Viņa vēl tā drībēja. Kā Arturs tagad. Un karoči, es ar pieredzi cilvēks jau biju, jā. Un Arturams jaudīgo mūziku uztaisīja. Sony Experience 33 MT, Malaguti, Phantom, Pindom, Bindrom. Bet tev tādas usiņas? Aplēzi viņus. No. Ei, nahuj. Gejs, bļē. Tā arī rakstis, ka tu esi smuks. Kāpēc tur 13, nevis 12? Jaunas labas ziņas. Artur. Tāda resnā cūgaļa mikla. Rešil hudēt. Točno, man tak paruski vajag pamazg druski, lai jums smišno, mne harašo. Nu vot, un viņš šodien visu nakti lasīja visādas programmas, pa 12 eiro nopirka.
Ja? Nekad mūžā nav. Nu viņam kāds nopirka tur fik prasiš. Vot. Opa, nihuja! Salūz. Kak vlitoj? Nu vot, un viņš šodien pamodas puspiecos. Tas ir jauns Zoš programma. Sauk tas MX Latvija daily. Montēju līdz, bļet, 5 nakti. Loks esi, bļet. Bļet. Istās garšīgi. Nu, bļet, nē. Evil Zitzel. Evil... Empire. Empire Bates. Tur kaut kas nokrita. Man pacel? Bļā, kāds tu esi daudz? Stulīt tevi nodedzināšu. Artur skraidīs te pa garažu ar pliko dibenu un tāds Piedidzini man! Tā laidai! Tad nav kaut kas smieklis. Bļā, nu nevajag, viņš aizies raznusā. Fū, tē dumi, Arturs noperdes. Un skaties šito mocīti. Es, bļet, nevienam nākuļ neinteresē. Tā interese gan, visur, kur esmu interese. Nu, ot, un jūs varēsit nopirkt kā projektu. Oj, nē. Jā. Man jau galva nestrādā. Es negulēju jau. 50 stundas. Jā. Ot, es viņu taisīšu kā projektu. Ja gribat to rakstīt, tad uzrakstīt Krieviņš Project Car. Čēk! Te jau čēk deg. Te visādi stādi sikumi, ja? Te elektrība šauj pa pirkstiem. Arturs tur iesuka. Krāju sešimnieku. Jā. Mēs tūlīt, pagad, nē, nu vismaz, bet es tūlīt jums parādīšu sešimnieku, kur es nopirkšu rītdien. Diršana. Jo es paņemšu Mogo LV kredītu. Un mēs brauksim tagad viņu apskatīt. Bet sākumā jāsliek, man būtīs līdz galam jāsabildē. Jo man jāsāk. Specifekta. Es stāju ležu video reizi divās dienās. Nu, tas labi. A man tāpat bija filmējis un man bija... Ot šito jūs redzēsiet. Jau gatavi trīs vidiki iepriekš, jo mēs ar... Jā. Mēs, karoči, ar šito resnu cukgaļu nekontaktējamies pusgadu. Prie dolbis esi? Kāpēc visā jībā paskraidinā? Sūkā! Bļāģ! Es ja kā sturu kameru mutē un man grib vēm... Un man grib vēm... Šķiet, tās domas skaties. Esi? Te, karoči, dākša ir kā no ražotavas. Te kadri šipi bija. Prikim. Fū, sagāja. Paga, bļēt, nībī mazgu nahu. A! Fū, manas siekalas jums zem galda. Kroči, tādas ziņas jums. Ja jūs gribat iesakt savu YouTube karjeru vai attīstīt savu Instagramu, jebkura veida mums vienkārši vienalga.
Ne man, res ne. Tad jūs varat droši rakstīt Instagramā PM, DM, MPBB, karoči Arturam Instagramā, un tad jūs varēsiet vienoties par visam cenam, domam, ko jūs gribat redzēt, kura vidzika Instagramā storija vai publikācija vispār, jā, vienalga. Un tādā veidā jūs palīdzēsiet, tur viņš kaut kur atrodas, Arturam, sakratu sešimšnieku. Un tad jūs varēsiet redzēt vairāk kontenta gan ar mani, gan ar Arturu, jo mums Latvija, nu es paši no Latvijas, paši zinat, ka stand vižuha nav tik ļoti attīstīta, un jā, mums tāds maziņš šaplīs, kur mēs trenējamies vietas un tā tālāk. Tā ka mēs vienmēr būsim kopā un jūs dzirdīs uslīšīci jokus no manis. 500 miljonov let, na. Šo visi? Takih že, 700 triljonov, suha, planet, blēt, kakēta zemļa, nahuj. Čau visiem, Rims ir MX Latvija. Da, blēt, mēs jau sākām, nahuj. Filme, nu, blēt. Mēs jau beidzam. Ja tu izgriezīsies apvainošos. Da, nahuj, davai. Pats tu iesi, tu līdz nahuj pelmanis. Filme, blēt, sevi. Es, protams, atvainojos par lāmāšanos. Centīšos vairāk nelāmāties. А вы рассказали ситуацию? Я. То есть ты грибы типа с шашимнеку? Рад, мы с него не рады. Шашимшнекс. Нау сварыги карбис вай инжекторс. Виси вини е трис. Диви, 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 девини, девини. Мона впрыск, нахуй. Мона впрыск, каукац. Весь пар не знаю, как это сир. Спидометрис. 21, 21. Аэробс. Он... Līdz es atnācu, viņiem sākās kaut kāds strīds, un Artur sāka kaut ko bļaut uz Daņika. Vot. Jo Arturs diktēja, kādas detaļas viņš grib pārdot, bet Daņiks tur savu kaut ko rakstīja, un Arturs sāka bļaut uz visiem. Tāds mums ir MX Latvija, agresīvs. Tas ir kaut ko. Disks no Mina Hor vai Mina Vet? Mina Poh. Барабан! Моторс, мина плох! Триш, пип! Лаби, тиекас. Сак филмат, свейки, свейки. Фонарику ваяк, а то не видно, не черта. Кур тур дирса и ратис? А вот тас ган. Бля, нихуя! Тадам мусорникс. Маркуш, блять, на кома видик. Виси, он тёлы снопорку, ялды и кому. Стабия. Да. Да и прыщавы не снимай. А я хуй не снимай меня. Два подхода к жизни. Одна цель. Сейфи мен саус Никита с цел. Трейга на трейс гадус. Дивус. Он тогда не взял с нахуй этот ляс. Не. Но я вот и клабы. Пока, эу, нейтралка? Ю. Kā var linku nahu nokupēt domus? Kopī linku. Kroče, sākas streams. Tūlīt kaut ko mēģināsim. Streams nahu nezinu kāpēc, bet tāpēc. Prosto tā. Streams sākas?
Подожди, ты через телефон подключился к камере и через камеру стрим? Нет, просто мы сейчас розыгрыш будем делать через стрим, да. А ты снимаешь через что стрим? Я снимаю через GoPro. А, так ты же еще видео не закачал на YouTube? Или на Instagram? Или у тебя Instagram в камере? Что ты делаешь? 8 человек. Капец, сунай, кривись, останься лайк, дай мне лайк. Ну, кому нахуй дари? Копи линк. Ne, pagaidi. Lejā, lejā linku ieraksti. Jā, te ieraksti YouTube linku. Ja kāds nav paspējis piedalīties konkursā... Man te rāda komputer, nākuļi. Tu daunis esi, bļā. Tā kā kola. Kroča, tūlīt mēs taisīsim to giveaway. Šis tas, ka mēs neko netaisīsim. Nu viss, piedokēji. Paga. Paga. Kroč, labi, pohuj. Get YouTube comments. Kur ir? Trīsdesmit divi komenti. Tūlīt sāksies, pagaidi, vēl nē. Ieraksti skrīnu, lūdzu. Kroč, rekur. Caur trīs šitiem te... Tūlīt izvēlēsimies Krekla uzvarētāju. Uz 3-2-1, davai! Egils! Labprāt redzētu Daņiku, kā viņš rauj ratā. IG Egils.n. Viņš 30 komentārus uzrakstīja. Kroče, Egīlam es tūlīt uzrakstīšu Instagramā. Kaut kā tā tie, kas bija tādēļ giveaway, uzvarēja Egīls. Varējais. A, kāpēc tu vēlreiz? Dīdzi svinnāja. Paibalu, bļā. Paga. Es tūjīt es svinnēšu, veču viss kārtībā. Nē, nav Ed Jones. Tur bija tikko Ed Jones. Krač, labi, kaut kā tā viss laivs beidzas. Nahuj, vajag. Redurki. Dā, mīlus. Tas bija kāds no jums. Atkal Didzis vinnēja, apsveic. Edžons, kurš vēl joprojām mēģina dabūt uzvaru sev? Ir! Kroč, kaut kā tā, Daņik, nodot sveicienus Egīlam, Vidikā. Čau, Egīlam. Nahuj, slikš to ierakstu iekrānā. Kaut kā tā.